Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Bioloģiskā saimniecībā audzēta lielopu gaļas burgers. Latvijas laukos audzētu kartupuļu pankūkas ar grauzdētas cūkas krūtiņas mērci. Ar ko jūs šo visu nākotnē būtu gatavi aizvietot? Pupā un brokastīs pusdienās un vakariņās? Spirulīnes želies vai kaltētām sliekām? Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti Būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šoreiz runāsim par to, ko ēdīsim un no kā pārtiksim nākotnē. Aizvien augošais cilvēku skaits zinātnieku ieskatā jau gana drīz visā pasaulē aktualizēs jautājumu par pārtikas pieejamību. Jo ar pašreizējiem zemkopības un lopkopības apjomiem un metodēm visiem kvalitatīvu pārtiku nebūs iespējams saražot. No kā atteikties un ko likt vietā? Šīs reizes tēma – nākotnes pārtika. Kas ir būris? Būtiska tēma divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un par to šodien diskutēs. Vienā pusē Gunārs Ķirsons, Lido restorānu tīkla izveidotais Latvijā. Pat labi šī uzņēmuma padomas priekšsēdētais. Cilvēks, kurš labi zina, kas garšo Latvijas iedzīvotājiem. Sveicināti! Un otrā pusē Ilga Gadrovica, pārtikas pētniece, pēta kukaiņu izmantošanu pārtikā. Sveicināti! Sveicināti! Paldies, ka piekritāt būt Būri un paust savu viedokli mūsu jautājumā. Jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji. Kas klausīsies jūsu teiktos argumentos un raidījuma gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli un varbūt kāds savu nostāju arī mainīs. Tāpēc jautājums jums novērotājiem. Vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki. Jūsu viedoklis. Vai esat gatavi ēst pārtiku, kas būs veidota no kukaiņiem, sliekām un kāpuriem, vai arī laboratorijā audzēta? Balsojam! Paldies par balsojumu. Bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar Santu. Jūs neesat gatava ēst kukaiņus. Kāpēc? Es uzskatu, ka lai arī iedzīvotāju skaits šobrīd uz pasaules ir liels un tiešām ir jādomā, ko ēst cilvēkiem, jo arī cilvēku skaits turpina pieaugt. Tomēr, es domāju, tas ir zinātnieku un visādi pētnieku uzdevums par to domāt, jo arī šobrīd jau mums ir kāda ģenētiski modificētā pārtika, ko mums piedāvā droši vien tādas sojas produkti un dažādi līdzīgi, ja, ko mēs jau lietojam un iespējams arī daudz kas, ko mēs vēl nezinām un arī lietojam, bet tomēr, nu, ja runa iet par kādiem kukaiņiem, kāpuriem vai tam līdzīgiem dzīviem radījumiem, tomēr, nu, tas izklausās pārāk tā nepatīkami, lai iedomātos, ka viņus varētu arī ēst. Sandra, jūs arī nobalsojāt noraidoši. Gribētos dzirdēt arī jūsu viedokli šajā jautājumā. Man izvēloties pārtiku ir ļoti noteicošs ētiskais aspekts. Es nevēlos nodarīt pāri dzīvām būtnēm, jūtošām būtnēm, un man ir aizdoms, ka kukaiņi varētu būt pieskaitāmi būtnēm, kas jūtas uzskata, ka mēs varētu risināt pasaules ekoloģijas pārtikas problēmas arī nenogalinot
ne dzīvniekus, ne kukaiņus. Bet mazliet sarežģīja manu atbildi tas, ka otra daļa jautājumam ir par šūnu kultūru pārtiku. Tā kā varbūt turpinājumā mans viedoklis par šo mainīsies. To mēs redzēsim. Paldies par jūsu viedokli. Bet pat labam divi cilvēki ir gatavi ēst kukaiņus. Savukārt septiņi vēl nav gatavi. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būre pirmajam raundam. Un uzreiz sākšu ar jautājumu jums abiem. Salīdzinoši drīz, eksperti minējuši 2050. Gadu, visiem pārtikas varētu nepietikt. Kas mums jādara? Jāmeklē alternatīvie pārtikas avoti, jākāpina ražošana vai efektīvāk jāizmanto to, ko audzē jau tagad? Tad es gribētu atbildēt uzreiz šiem trīs jautājumiem, sekojoši, ka pēc 50 gadiem noteikti būs robotizācija gan apkalpošanā, gan ražošanā. Produkti būs, es domāju, ka ne tikai no dažādi izaudzētām, bet arī no tām lietām, kas tagad šobrīd aug, kā lapas, zāle un vispārējais. Manuprāt, tas ies ļoti aktīvs priekšu, jo mēs daudz lietas neizmantojam. Tas ir tāpatās kā ar elektrību, kad domājam, kā dabūt alternatīvu elektrību un enerģiju. Tā arī ir rēdieniem. Viņi noteikti būs. Ir ļoti nozīmīgi izmantot esošos resursus ilgtspējīgi. Un otrs, protams, domāt par alternatīvām. Kādas vēl ir iespējas no tā, ko mēs esam ieradušies lietot tradicionāli, jo šobrīd ir kaut kādas zināmas tradīcijas, kaut kādas virziens, pie kā mēs esam raduši. Bet visticamāk, mēs neizmantojam pilnā mērā tās iespējas, kādas patiesībā mums ir. Un, ja runā par alternatīvām, es gribētu teikt, skatoties uz šiem aptaujas rezultātiem, viņi ļoti labi sakrīt ar to, kas ir, ko es testēju savā zinātniskā pētniecībā Latvijā un arī ar Eiropas datiem. Jā, apmēram 5% ir gatavi šodien lietot alternatīvas risinājumus, kas saistās, teiksim, ar kukaiņiem. Bet te ir ļoti liels nozīmīgs jautājums izglītībai. Divi aspekti – izglītība un cena. Tas nosaka mūsu izvēli. Galvenokārt, protams, nesakoties pārējās nianses. Un tad, ja cilvēkam būtu lūk šie piedāvājumi, viņš arī attiecīgi varētu veikt šo savu izvēli pa labu, pa vienu, pa otru. Bet pie šī visavā, kas ir jāpiebilst, cilvēki nesaprot to, viņi vienkārši varbūt nav informēti, nav iedziļinājušies šajā jautājumā, ka kukaiņus jau viņi lieto arī šobrīd. Neapzināti, jāatzīst, neapzināti. Pēc amerikāņu pētījumiem jāatzīst, tas nav Latvijas pētījums, bet vismaz pus kilogramu gadā katrs no mums lieto kopā ar ierastajiem pārtikas produktiem. Un kā mēs redzam, viss ir kārtībā, vienkārši tā problēma, ticamāk, ir mūsu tajā psiholoģiskajā nostājā pret jauna veida produktiem, pret jauna veida risinājumiem. Nu, kā piemērs, teiksim, ierastā kafija. Apmēram 10% kafijas pupiņu ir inficētas ar laputīm, kas nāk līdzi samaltā veidā un palielinot viņas mikroskopu, to ļoti lieliski var saskatīt, ka šīs ir kukaiņu daļiņas, teiksim, kafija vai saldēti dārzdeņi, augļi, kas tiek novākti un attiecīgi viņi arī ir atrodami, tas būtībā, vai garšvielas, vai, teiksim, miltu izstrādājumi, teiksim, milti. To ļoti lieliski var paskatīties, palielinot, tad mēs redzam, diezgan liels īpatsvars jau ir. Un patiesībā ir pat noteikti šīs normas, cik ir pieļaujumā šī norma, cik drīkstētu būt kukaiņi. Un tad vienkārši mēs to nezinām, mēs to lietojam un ar mums viss ir kārtībā, bet tā, ja mums piedāvā apzināti, lūk, pagaršo šo kukaiņu jauno produktu, tad ir šis psiholoģiskais bloks, mūsu ierastās tradīcijas, mūsu uzskati, mūsu aizspriedumi, uzreiz cits skatījums uz to visur. Jūs pētījāt sliekas kā olbaltumvielu avotu uzturā. Kā es teiktu, vai sliekas ēst ir droši? Ziniet, viss atkarīgs no tā, kā tas tiek sagatavots. Teiksim, ja es runāju par saviem pētījiem, protams, tas ir darīts laboratorijā pilnīgi droši, bet ja mēs runājam par ražošanu, pārtikas ražošanai, protams, ir jāņem vērā šī tehnoloģija, sākot ar audzēšanu, ar šiem visiem nodrošinātajiem korektējiem apstākļiem, kā arī ņemot vērā visus šos drošības aspektus, kas ir saskaņā mūsu ar Eiropas Savienības regulām un nostājām, tad, protams, ir droši. Te nav stāsts par to, ka mēs katrs ejam savā mazdārziņā un ņemam šīs sliekas un lietojam. Tas ir pilnīgi cits stāsts. Pārtikas ražošana un mājas lietošana, tas ir pilnīgi atšķirīgas lietas un līdz ar to atšķirīga drošība. Gunār, vai sliekas var pagatavot garšīgi? Domāju, ka patreiz, to, ko kolēģi tikko teica, kad
cilvēki nu, nebūs gatavi viņus ēst. Jo man tāds gadījums bija, kad es nu, mēģinu, kad ražojam kaut ko, neko nemest ārā, un tad zivīm bija acs, nu, zandarts, un tad tonnu zandarts pārstrādā, acs kaut kā bija jāņem ārā, un tad mēs vienu kolēģi paņēmām, viņus sagatavojām, iedevām viņam paēst un prasījām, nu, kā ir, mēs skatījāmies, viņš paņēma tās acs paēd un teica, es saku, nu, kā garšoja, nu, kā acs, mēs sākam visi smieties, bet vienam cilvēkam palika nevisai labi. Nu, te gribētu teikt, un arī papildināšu jūs, jo pat tiem pašiem tārpiem, draugi, kad nu, katrs no mums noteikti ir ābols, ēdis, ņēmis un ir gadījies, man vismaz tā ir bijis, es domāju, katram no mums ir bijis, ka mēs paēduši ābols, esam dabūjuši arī to tārpu iekšā, un nevienam jau sliktāk nav bijis šobrīd. Bet cik vispār varētu būt baudām tās sliekas? Es esmu liels makšķernieks un uzskatu sev diezgan profesionāls, un kad es samu smakšķerēju, tur daudz sliekas jāliek virsū, nevar būt metāls un tā, un es sagatavojos diezgan nopietni, teikšu atklāt, diezgan nopietni. Un tad es redzu, ka man blakus viens cilvēks, kurš nevisēja vecu makšķeru, vecu, teiksim, spinningu, un nebija sagatavojies, bet viņš ķer labāk samus nekā es. Un es sāku ar viņu diskutēt un viņam prasa, kur tu pēc tās šlieks, kur tu ņem viņš, kā, kur es. Es pats viņus lasu. Es saku, opā, es sapratu. Es viņus pērku, kas audzina jau. Tātad jau dzīvnieks atšķir šo lietu, ko jūs jau teicat, kā viņu sagatavos, kā viņu izaudzies, no kā viņš radīsies. Dzīvnieks to jūt, ka tas ir sintētiski, viņš labāk jūt. Nu, tad mums arī viss tā ķīmija, ko šodien mēs lietojam, ir nedaudz jāpabīd malā. Viennozīmīgi tās liekas noteikti, kas ir audzētas, tur ir noteikti kaut kāds komplekss, kas viņam tiek barots, nu, ar ko viņas tiek uzturētas. Bet tas, kas ir vāktas, es pieņemu kaut kādā kompaskaudzē mājas dārziņā, tur ir šo uzturvielu bagātību, un līdz ar to sensorais baudījums zivīm visticamāk ir plašāks. Un viņas, protams, gan to aromātu, gan arī to garšu viņas visticamāk jūt, jo viņām arī prasās daudzveidība, jo vienveidība, tas ir, protams, tā jau ir lielākā kļūda uzturā. Ilga, sakiet lūdzu, ok, labi, ir sliekas, ir kukaiņi, bet kādi vēl produkti varētu būt nākotnē, kas varētu mūs glābt? Nu, te ir ļoti plašs klāsts. Nu, sāksim ar to, ka būtu pilnā mērā jāizmanto augu valsts iespējas. Ja runājam konkrēti par obaltumvielām, nu, teiksim, ir ļoti skumīgi, ka netiek pilnā mērā izmantots pakšaugu iespējas. Jāatzīst pēdējā laikā ļoti veiksmīgi tas tiek popularizēts un aizvien vairāk tas tiek lietots, bet statistika ir nepielūdzama. Paskatoties elementāri statistikā, mēs skatāmies, nu, cik Latvijā viens patērētājs gadā nu vidēji apmēram 3 kg patērē pakšaugu. Tad gaļu 40 kg gadā. Nu, milzīga atšķirība. Bet patiesībā būtu jāizmanto tieši šī sadaļa. Un es neteiktu, ka mums pilnībā pietiktu ar augu valsts izcelsmes produktiem. Tā gluži nav. Vislabāk ir šī daudzveidība. Bet būtu visticamāk jāizmaina šis balanss, ka varbūt mazāk tieši lietot šīs dzīvnieku izcelsmes produktus. Nu, es neteiktu, ka pilnībā ne, bet nu, tomēr mazāk nekā šobrīd. Un vairāk tieši augu izcelsmes produktus, tā skaitā olbaltumvielu produktus. Un tas ir tas labākais risinājums šī konkrētā brīdī, domājot globāli gan par resursiem, gan par uzturvielu pareizu un pietiekumu uzņēmšanu. Gunāra, sakiet lūdzu, bet restorānos jūsu, ko vairāk ēt? Pakšaugus vai tomēr gaļu? Tradicionālas ēdienas, jo mēs dienā apkalpojam 30 tūkstoši cilvēku. Katru dienu 30 tūkstoši. Un ir vegāni, veģetāri un tā tālāk. Un mēs redzam, ka tomēr no 100 cilvēkiem varbūt maksimāli 5 cilvēki iet to, ko jūs ir pakšaugs un ņem salātus un neēd ne zivis, ne gaļas, citi atkal tikai zivis. Bet pamatā draugi tomēr ēd pamat princips un daudz saka, jā, gaļa nav veselīga, bet mēs redzam, ka tur vislielākās rindas. Kartupeļi nav veselīgi, septi kartupeļi, eļļā un tā tālāk, bet cilvēks stāv rindā. Tā kā pamatēdienas šodien mēs redzam, ka apmēram 90% ēd un 10% ir. Tradīcijas ir stipras, pilnīgi piekrītu šī brīdī. Tādi lūk viedokļi un pieredzes stāsti par nākotnes pārtiku. Bet tagad atkal dosim vārdu mūsu novērotājiem. Vai kas ir mainījies jūsu nostājā? Balsojam.
Kā redzam, joprojām divi cilvēki atbildēja apstiprinoši un septiņi noraidoši. Un ar to arī laiks būra otrajam raundam. Un būra otrajā raundā mūsu viedokļu duelim klāt liksim vēl vienu aspektu – naudu. Nav noslēpums, ka tas, ko ēdam, lielā mērā atkarīgs arī no tā, cik daudz naudas ir mūsu bankas kontā. Gunār, kā jums šķiet, vai šādas nākotnes pārtikas pagatavošana varētu kļūt sarežģītāk? Tam būtu varbūt arī nepieciešams pielāgot restorānus? Nākošā noteikti sagatavošana būs daudz sarežģītāka. Bet progress noteikti ies, un es domāju, kad robotizācija dos savu pievienoto vērtību. Bet, ja runājot, vai tas ir lētāk vai dārgāk, es domāju, ka lielus lopus izaudzēt daudz grūtāk, kā maz stārpiņus izaudzēt vai baktērijas izaudzēt, kuras var dot olbaltu vielas, domāju, nemazāk kā no. Tāpēc es gribētu teikt, ka strādās roboti visur pamatā, maz cilvēku resursi, jo šodien jābūt ir, es no prakses pateikšu, jābūt no cilvēkam, man nebūs sistēma izveidot, kur nav īsts pavārs, bet tikai darbinieks, jau faktiski robots, tikai cilvēka formā. Tad nākotnē tikai robots to varēs izpildīt, jo sistēma jau izveidota, un nākotnē es domāju, ka tā sistēma būs tik stipri izveidot, kad cilvēka resursi tur pilnīgi nebūs vajadzīgi, ka kādā rūpnīcā gatavos atvedīs, tikai mārketings pateiks, kā pasniegt to visu. Bet vai mūsu tradicionālā pārtika būs turīgāko iedzīvotāju galdos? Te gribētu pateikt, ka jā, noteikti, jo mēs šodien redzam ar mašīnām brauc, ir tie saucamie Zaporožici un Trabāni, ja ņemsim tos DDR bijušos, un ir šodien Bentley, Lamborghini. Mēs redzam pat cilvēki, kad lielāko ties brauc ar vienkāršām mašīnām un kādu brauc arī nopietnām mašīnām. Tāpēc es gribētu arī teikt, ka tas arī būs, jo ja agrāk mēs teicām Baltijas jūrā Mencas, es zinu, kā makšķernieks, ka tur varēs samakšķerēt, cik tu gribēji. Šodien tas ir aizliegts. Un viņas arī ļoti maz, tāpēc cenas ir pacēlušās. Pēc 50 gadiem, man liekas, tas lobsters maksās, kā šodien sareizinot, tas 100 pēc 50 gadiem, jo viņi tak vairāk nevairosies. Un viss dabīgais, kas vairojās, viņš jau, ja cilvēki mēs vairāk, mēs zinātniski mākam sakārtot, ja agrāk makšķerēja un šņori bija tur 1 milimetru, tad šņori pats ar savām acīm īsti neredz, un to zivtiņu apblēdīt ir ļoti viegli. Tamdēļ es gribētu teikt, ka tie resursi paliek mazāk, un mums jādomā pa jauniem resursiem. Ir jādomā, kolēģi. Pašreizējā situācijā mēs skatāmies šos alternatīvos produktus. Mēs, protams, runājam par kukaiņiem un kāpuriem. Viņi šobrīd ir neadekvāti dārgi. Ja pēc paskatāmies, kaut vai tos vienkārši kaltētus kukaiņus, kas maksā 300 eiro kilogramā, un blakus ir soja, kas ir nepilni tur eiro, milzīga starpība, un šobrīd tas vairāk ir tāds wow efekts tiem kukaiņu lietošanai. Bet tas ir šinī brīdī viennozīmīgi. Domājot par nākotni viennozīmīgi, tad šī situācija krietni mainīsies, un ir runa atkal šeit par to resursu patēriņu un arī par uzturvielu, kas iespējams iegūt pilnīgi pareizi. Vismaz 2-3 reizes vairāk iespējams iegūt no kukaiņiem olbaltumvielas, kas ir galvenā uzturvielu, par ko mēs runājam, salīdzinām ar ierasto gaļu. Un to, ko mums pašlaik pozicionē kā bioloģiskā pārtika, augusi draudzīgos apstākļos, visticamāk, pēc pašreizējām aplēsēm un pašreizējās situācijas un esošajiem resursiem un viņu izlietojumu, tā būs tiem cilvēkiem, kas varēs to atļauties, tā būs ļoti dārga. Un lielākajam cilvēku vairumam tomēr būs jāiztiek no tā, kas būs audzēts vai nu laboratorijā, vai arī robotu palīdzība, visticamāk, kas tā izskatās, tiešām arī būs. Tā kā mūsu situācija krietni mainīsies, tāpēc baudām, kamēr varam mūsu pašreiz Latvijā tiešām plaši pieejamo dabīgo pārtiku, kas visticamāk pēc kaut kādiem gadiem mums būs kā tādas saldas atmiņas, kā mēs varējam tikt pie
pļavā skaisti ganījušās gotiņas produktiem, un tad mums būs tikai, jā, varbūt laboratorija audzēts no cilmes šūnām šīs te gotiņas gaļas kaut kāds gabals, kuru mēs pagatavosim savās vakariņās. Tā situācija krietni mainīsies, jo to parāda elementāri aprēķini un pētījumi tieši no zinātniskā viedokļa. Ilga, būtiski, cik šāda jaunā pārtika izmaksās ne tikai cilvēkam restorānā vai veikalā, bet ko tā maksās planētai. Vai var pilnīgi noteikti apgalvot, ka dažādi gaļas aizvietotāji, graudu alternatīvas, tas viss ir ilgspējīgāk un mazāk kaitē planētai? Pašreizajā brīdī es teiktu jā, viennozīmīgi, tas ir dabai draudzīgāk, vidēji draudzīgāk, jo cilvēks, būtībā šobrīd tiekās dažādu pauģu cilvēku intereses. Šobrīd ir tā tendence piedāvāt, un arī, būt vēlams ieteikums, šāds, ieteikums piedāvāt tādus produktus, kas izskatās tā, kā mēs esam raduši. Ierastā karbonādīta, kotlete un tamlīdzīgi, bet viņas izcelsme ir šie tie pākšaugi. Un, ja mēs skatāmies uz pākšaugiem, kā viņi tiek ražoti, iegūti, tad tas viennozīmīgi ir vidē un planētai un resursiem draudzīgāk nekā tradicionālās gaļas iegūšana, kas ir savukārt no lielopiem, kuru audzēšanai mēs zinām, tiek izsirsti Amazonas meži, kas ir mūsu planētas plaušas, kas attiecīgi, lai paplašinātu šīs sojas laukus, lai nodrošinātu šos lopus ar olbaltumvielu produktiem, lai viņi varētu augt. Tad šī aspektā es teiktu viennozīmīgi, šis virziens ir tas pareizākais, vēlamākais, ja domājot ilgtermiņā par mūsu resursiem, par mūsu planētu. Lūk vēl papildu argumentu par labu vai tieši pretēji nākotnes pārtikas risinājumiem. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu! Redzam, ka pēc otrā raunda novērotāja nostāja ir mainījusies. Šobrīd 4 cilvēki apstiprinoši atbildē un 5 noraidoši. Mums ir laiks būra trešajam raundam. Un trešo raundu es gribētu sākt uzreiz ar jautājumu Ilgai. Ilga, sakiet lūdzu, vai jūs pati labprāt būtu gatava ēst sliekas un kukaiņus? Es jau to daru, man liekas, visu laiku, kā saka, tas vienkārši man tā sanācis dzīvē ir. Bet, ziniet, bet tas tā ir tā kā nu, jā, protams, tas man ir profesionāls sanācis, es pilnīgi piekrītu, jā, un viennozīmīgi, tā, ka es esmu kaut kur ārpus Latvijas, teiksim, veicot arī pētījumus vai uz konferencēm bijusi, es viennozīmīgi meklēju, jo man ir profesionāli interese par to izprast, kā tas garšo, kas tas tāds ir. Bet, ja runājam, tīri distancējoties, okei, okay, ja es esmu cilvēks normālais, kas ir kā ik viens no mums, es teikšu tā, labi, ja būtu šis izglītojušais moments, cilvēks saprastu, ir svarīgi kaut ko tādu mainīt. Saskaņā ar to, ja cilvēkam arī pastāsta tiešām šo nozīmīgu, šī soļu nozīmīgumu, un viņš tā kā būtu gatavs, situācija ir sekojoša. Vienkārši nav piedāvājuma. Nav šāda piedāvājuma. Ja ļoti gribētos pagaršot šos te kukaiņus, kā te viņi garšo? Ir jāsūta ar internetu veikalu, un tad kā tas ir laiks, un tad jau atkal varbūt vēlme ir pārgājusi. Tas nav, teiksim, tās valstīs, kurā šis ir normāls, tā sakot, produkts, ierasts produkts, kad tu aizēji uz saldēšanas nodaļu veikalā, un ka tur tiešām ir dažāda veida kukaiņa saldētā veidā, kas viņu var paņemt, nopirkt ēdnes mājā, un tad fritēt un pagatavot, kā jau man tur garšo, vai attiecīgi kā uzkodu nodaļā, ka viņš kā tādā sāļā uzkoda, teiksim, čipšu vietā, kas ir ierasta. Mums vienkārši nav šī piedāvājuma. Gribat pateikt, ka pieprasījums ir lielāks nekā piedāvājums? Tā gluži es negribētu pateikt, vienkārši cilvēkam nav iespēja pamēģināt, jo viņ, šobrīd ir tā, ka viņš saka, vai teiksim, es nē, un pat, kā saka, un pat viņš pat neiedrošinās kaut ko tādu pat domāt, mēģināt, jo viņam arī nav, ja kādā dienā tomēr būtu, nu labi, saka, esot ļoti augstvērtīgs olbaltumvielas, viņš līdzvērtīgs gaļai pēc amerikāņu sastāva, nu būtu jāpagaršo, vai arī, kur paņemšu uz kaut kādu savējo, teiksim, ģimenes vakariņu reizi, nu patestēsim, lai mēs saprastu, par ko te runāties zinātnieki. Nav šīs iespējas. Un tā ir tā problēma. Tā kā, un, teiksim, ja tas piedāvājums būtu, tad es saprotu, ka pirmajā brīdī viņš varbūt nebūtu tīri no ekonomiskās puses rentables, bet vismaz viņam būtu patērētājiem iespēja kaut ko tādu patestēt. Šobrīd tādas iespējas nav. Un tur varbūt tā sākotnējā problēma ir. Es viņu tā kā redzu šeit, jo, teiksim, tā kā es pat arī veidoju šos laboratorijas paraugus, kas ir droši lietošana, kur ir testēta, un es dodu cilvēkam pagaršot, tad cilvēka, īstenībā, lielākā puse
tomēr sadūšos un pagaršu. Un patīkamākais tas, ka viņi saprota, bet tā garša patiesībā ir laba. Vienkārši tā problēma bija tajā psiholoģiskajā nostājā, ka kukaiņus nē. Un tā, ka es viņam saku, bet jūs taču ēdat tagad rudenī savenes vai sēnes, kurā jūs noteikti esat kādu reizi apēduši kādu kāpuriņu, pat nezinot to. Vai arī vienkārši kādā citā situācijā. Un kā es teicu, saku, mēs ar neapzināti lietojam šos kukaiņus ar citādiem produktiem. Un tā kā, varbūt, ka tur tas stāsts ir. Bet ko teiktu jūsu ģimenes locekļi, jūs viņiem vakariņās pagatavotu kukaiņus vai sliekas? Viennozīmi, mana ģimene, tas varbūt nebūtu īsti mērījums, jo viņi jau ir raduši, es to daru jau vairākus gadus, un viņi ir pirmie testa objekti. Un es tieši arī skatos, okay, kas vīriešu cilvēki, pateiktu, šajā gadījumā man vīrs un viņa draugi, ko viņi saka par šo stāstu. Tad ko saka mani bērni dažāda vecuma, un patiesībā es vairāk tieši arī balstos uz bērniem, jo man ļoti interesē, kā viņi to vērtēs, jo tā ir mūsu nākotne bērni un ļoti svarīgi tieši viņu viedoklis. Un tad es arī izkristalizēju, aha, šis virziens data bišķi padausā koncentrācija pievienotajam tur kukaiņu manam saturam vai attiecīgi, okay, šitā dažādu izēvielu kombinācija ļoti labi, ka pat nepamanīja, ko es, kā saka, piedāvāju. Cirreiz pat man ir diezgan bažīgi, arī saka, tu ir kukaiņi vai nav, ka tu te kaut ko pagatavoji mammu vai draugi to saka. Viņi jau zina, ka tas citreiz vienkārši nepasaku, jo tā, ka es pasaku, tad man uzreiz puse atkrīt no tā, ka ir tas psiholoģiskais ainu, nē. Bet tā, ka bagāžu oļu garšīgu, tikai tad es atzīstosi, patiesībā tur ir kaut kas savādāks nekā ierasti. Un tad ir patīkami pārsteigumi, ka tas ir garšīgi, tas ir labi. Tā situācija. Paldies. Gunār, jūs daudz ceļojat. Kas ir eksotiskākais, ko esat ēdis kādreiz? Nu, es te gribētu pievienoties jums. Mēs arī mēģinām dažādas lietas, ko varētu dzīvē, un tad braucot ir tā, ka ir varžu kājiņas ir ēstas, jā, un gliemeži ir ēsti, un ja es viņu redzu dabā, un prieš manis tas būtu kaut kas pretīgs, es nevarētu ēst. Bet tad, kad varžu kājiņas es pats darbā sagatavojām, un es teicu, lai man nepasaka, tad, kad man iedos viņas paēst, tā bija tīrā vistas gaļa, un vēl pat garšīgāk. Jā, maiga. Bet man nepateica par šo. Var jau ar laiku, ja mēs sāksim runāt par tiem ēdieniem, kādi ir tie eksotiskie ēdieni, vai tagad zinātniski izveidot ēdienu. Un ja mēs viņiem, kā bērniem, kad es daudzkārt mēģinu savu jaunākai meitē, viņa kečupu un tos makaronus, un tad viņa cita neko, tikai to un to. Tad es samainu to un saku, ka tas ir kečups un tā ir makaroni. Un tam dēļ es gribētu teikt, ka mums viss tas būs jāražo ar laiku, jo zemes lodē, kā mēs saprotam, nepietiks viss tā lieta. Tieši tā, resursi. Bet kā pārsniegt, tātad tas ir mārketinga darbs. Lai cilvēks to saprot, izglītība, izglītība, protams, un mārketings, tātad tas būs neizbēgami, draugi. Tas būs neizbēgami. Runājot par Latvijas iedzīvotājiem, cik ļoti cilvēki ir konservatīvi savā izvēlē un vai ir gatavi kaut kādiem kulinārijas eksperimentiem? Domāju, ka nē. Mums cilvēki ļoti, ļoti konservatīvi. Ir ļoti konservatīvi. Es pats personīgi gribu pateikt, ka es arī esmu tāds, un ja man kaut kas pilnīgi jauns, tad jābūt. Un šeit vēl ir jāpieliek klāt, ka šobrīd ir ļoti daudz ķīmiju. Mēs tiešām, es pateikšu atklāt, mēs nestrādājam ar ķīmiju, bet ļoti daudz ķīmiju, ko lietas kliek klāt, pastiprinātājus, un ķīmiskās dažādas vielas, krāsvielas. Tās sabojā mūsu visu orgānu. Bet, ja tu pieliec viņu un iedod cilvēkam pagaršot, viņš ir daudz efektīvāks. Un cilvēks saka, okay, man tas ļoti garšoja. Tikai pēc 3-4 dienas viņš redz savu reakciju, ķermeņa reakciju, ka tas nav īsti. Tam dēļ es gribētu teikt, ka šodien cilvēki vēl ļoti konservatīvi. Bet arī tiem IT sistēmi, agrāk, ja man 30 gadu atpakaļ, piedod, mēs runājam par 50 gadiem, bet 30 gadu atpakaļ man teikt, ka man būs telefons un es varēšu no mašīnas runāt un zoomā un mašīnā braucot, es darbu varēšu padarīt. Es viņam noteikti neticētu un tomēr tas ir lielākais blēdis, kāds vien var būt, bet tas šodien ir. Un tāpēc es gribētu par tiem tārpiem, ja mēs runājam par šiem tārpiem, ja mēs teiktu nevis sliekas vai kādu tārpu, bet mēs runātu, kad izveidos ēdienu, kas būs garšīgāks un veselīgāks un kaloriju bagātāks,
Manuprāt, tad papildināt. Zin kā man pēc tā rezultātiem, ja to kukaini redz, visus tos smukos radzeņus, spārniņus, bloks, es viņus samaļu smuki miltiņos, viņi lielākot izskatās kā pilgraudu milti. Jā. Lieliski iederās dažādos produktos. Un produktu, tad cilvēks ir labi lieto. Kā makarons. Bet šādā veidā tas tautai var ieburat jebko. Tas ir sākums, kā mēs varētu cilvēku radināt pie kaut kā tāda, jo nu, kaut, ar kaut ko ir jāsāk, un tas viennozīmīgi ir jādara, domājot par nākotni. Un tas ir tas ceļš, jo pretējā gadījumā, ja mēs cilvēkam tā krasi nogriežam, kā nazinu, tur ir ļoti liela pretestība. Cilvēkam vajag šo laiku, lai kaut ko tādu neparastu pieņemtu. Tas ir tikai normāli. Mazu piebildu gribētu. Es sasaistīšu makšķerēšanu. Es pēdējā laikā makšķerēju un metu visu zivus atpakaļ. Man kāds nāk un saka, tu idiots no agrāk. Tagad šodien es redzu, ka apmēram 80% iet makšķerēt, lai baudītu laiku, lai sev dabūtu enerģiju. Un no kā viņš baudīs, viņš laiž viņu atpakaļ. Tātad cilvēki mainās un nevajag teikt, ka šodien viņi tā darīs. Nē, viņa darīs arī tā, kā ir pareizāk priekš viņa ķermeņa, priekš viņa veselība, priekš viņa dzīves veida. Protams, tas pakāpeniski mainās. Jā. Tas nav vienas dienas jautājums. Pagaidām paldies par jūsu viedokļiem. Ar šiem argumentiem noslēdzam šo viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Vai un kā mainījies jūsu viedoklis? Balsojam! Paldies par balsojumu. Jā, redzam, ka novērotie nostāja atkal ir mainījusies. Šobrīd 6 cilvēki ir gatavi ēst pārtiku, kas būtu veidota no kukaiņiem, sliekām un kāpuriem. Savukārt 3, ka nē. Bet būrī ir noslēguma rauns. Ilga un Gunārs šajā būra duelī diskutē par problēmu, ko pētnieki prognozējuši jau kā visai drīzu izaicinājumu civilizācijai. Proti pārtikas trūkums un veidi, ar ko aizstāt pierastos ēdienus. Kā dzirdējām argumentu daudz un tie ir dažādi, bet vai ir lietas, par kurām esat vienisprātis? Tādēļ abiem jums jautājums. Vai viens no otra dzirdējāt kādus argumentus, kam jūs varat pilnībā piekrist, un kurš jums šķita visvērtīgākais? Es viennozīmīgi piekrītu Čirsavam kungam par to, ka mūsu nākotne ir robotizācija. Tas arī ir viens no veidiem, kā var optimāli izmantot esošos resursus, jo nu, roboti ir bezkaislīgi. Tāpat kā zinātnē mēs ir iekārtām, mēs bezkaislīgi nomērām un rezultāts ir. Tas ir pilnīgi. Tas ir, ar ko es saku, tas ir mūsu nākotne, pavisam to nākotne, tikai, kā saka, šobrīd tas ieguldījuma periods, kad varbūt finansiāli aspekti tiek mērīti un tas ir pietiekoši dārgi to visu iekārtot, bet nākotnē tas būs realitāte viennozīmīgi. Es piekrītu arī tam, ka Čirsons apgalvo, ka šobrīd tas nav rentabli. Tā varētu būt, jo patērētāji, teiksim, ja runājam par Latviju, Baltiju, arī Eiropu, nu, lielākoties ļoti konservatīvi. Tā ir, un lai kaut ko tādu ieviestu, es ticu, ka ir ļoti grūti. Un ka tas nerentējās, un visticamāk, viņš varbūt jāuztur no, uz pārējo ejošo produktu rēķina jūsu gadījumā, lai kaut ko tādu pakāpeniski varētu ieviest. Tām es arī pilnīgi ticu, un tas tā sākumā varētu būt arī. Bet, nu, es teikšu tā, gudrākais sāk tagad. Esmu ļoti priecīgs un priecājos par to, ka Latvijā šodien jau pie tā strādā, kad šodien izdomās un varbūt mēs pirmie būsim pasaulē, ja mēs sāksim ar šo strādāt, ja zinātnieki ar ražotājiem saies un saplūdīs vēl labāk kopā, jo šobrīd, nu, ja man būtu jāpasaka, man šlieka jāēd, es būtu teikt kategoriski pretī, bet ja man iedod ēdienu, kas ir labāks, un no tā es sagatavos, nu, piedodiet, es noteikti viņu ēstu un teiktu, ok, man vairāk vajag. Tā kā es esmu pateicīgs par to, kad jūs, jo mēs atceramies, ka Kolums arī 500 gadu atpakaļ atved mums kartupeļus. Tagad viņi pamat ēdienas mums Latvijā agrāk. Domāju, kas tad tāds ir un tad koda un met ārā. Tamdēļ es gribētu teikt, ka strādājiet čaklāk un mēs palīdzēsim, lai mēs ātrāk un ātrāk sagatavot, lai to zemeslodi sakārtotu un tikai kopā mēs varam to izdarīt. Jā, sadarbībā ir spēks viennozīmīgi. Gunār, sagat lūdzu, vai es pieņemtu darbā Ilgu, kura varētu izveidot jums nākotnes pārtikas ēdienkārti?
Viņa jau nenāks, es labprāt viņai šodien piedāvātu. Ilga nakti. Tā gluži nav, jo es šobrīd esmu pētnieks, kurš ir atstājis Latvijas lauksaimniecības universitāti, jo man šī universitāte ir par šauru, jo es redzu to plašumu pasaulē, un manēji vairāk sabiedrotie tieši pasaules pētnieki, nevis tepat Latvijā. Super. Patiesībā es tieši arī meklēju jaunas izaicinājumus, un viennozīmi manā sirdī paliek pārtika un tieši nākotnes pārtika. Un tā kā es šim atvērta gan, es tā gluži nevaru teikt. Jā. Paldies, es gribētu vēl pateikt, ka Covid ir savas korekcijas stipri ievies mūsos. Un mums arī jāsiet ar zinātniekiem kopā, kā mēs varētu izveidot un to Covidu vinēt kā piemēru, bet teikt, nu, mēs pie kā strādājam ļoti nopietni un varētu domāt par to, ka ja agrāka paplātēm nesa, tad es daudz domāju par to, ka nu, šodien jau mašīnā gan varēja nospiest kādu podziņu, lai galds ir iekšā, un, bet tas ir mašīna ražotājiem, tur ir liels problēmas, lai mēs tur tiktu, bet mums jādomā, kā jūs, zinātnieki, izveidot ēdienu un kā mēs viņu tagad varētu pasniegt, lai varētu cilvēks tajā ātrajā dzīves ritmā piebraukt tam mašīnu paņemt un tas galdiņš pieripo vai iet iekšā, jā, pēc tam pasūtu. Iziet un izkast, jā, tur mums kopā būtu jāstrādā un tas ir fantastiski, ja mēs to varam izdarīt. Un es varu arī lepoties to, ka mēs jau 5 gadu atpakaļ vienu lietu esam izdomājuši šodien Amerikā, jau to lietu ievieš, bet mēs 5 gadu atpakaļ viņu bijām izdomājuši. Es negribu neko tālāk, bet jā, mēs daram un paldies Dievam, ka zinātnieki dara un mēs daram, tad tā Latvija būs skaistāka un labāka. Jā. Paldies par jūsu viedokļiem! Mūsu sarunā tūlīt klāt nāks vēl daži argumenti, tie pirms novērotāju galīgā balsojuma šai reizē. Savu viedokli jau tūlīt paudīs šefpavārs Kaspars Jansons un biedrības zaļā brīvība vadītājs Jānis Brizga. Es domāju, piedalās nākotni ir divās daļās. Viena ir rītdiena un viena ir nākotni pēc 50 gadiem. Tas, kas notiks pēc 50 gadiem, lielākā daļa mums nepiedzīvos, tā kā mums pat nebūtu jāstraucās. Tas, kas notiks rītā, un tas ir īstenībā tas, kas notiek ar katru no mums. Tad rītā mēs gribam kaut ko ēst. Tas, ko mēs ēdīsim rītā, ir principā veidojas no tā, ko mēs ēdām vakar. No mūsu paradumiem, ieradumiem, nezinu, vēstures, attiecībām ar ēdienu, un katram viņš veidojās savādāk. Nu, tā ir pieredze. Teiksim, viens aizbrauc uz Japānu un saka, ka tur ir visgaršīgākie ēdieni, un mēģina pārliecināt pārējos, ka tie ir visgaršīgākie. Tā ir viens no veidiem, kā izplatās informācija mūsu laikos. Otrs variants ir tas, ka vienam vajag biznesu, un viņš izdomā kaut kādu produktu un mēģina viņu pārdot citiem. Tātad viņš reklamē kaut kādu vienu, nezinu, nišu. Tagad, un trešais ir uzspiestais viedoklis, tātad mums laik kaut ko potē iekšā. Teikt. Tas ir slikti, tas ir labi, tas ir slikti, tas ir labi, un tas mainās ik pēc 10 gadiem. Tātad, es uzmanu, ka mēs tad runājam par nākotni 10 gadu garumā, jo pēc 50 gadiem tur jau vispār ir visi aizmirsts sevi. Tātad, ko mēs ēdīsim pēc 10 gadiem, es domāju, ka lielākā daļa no mums ēdīs to pašu, ko viņi ēd šodien, tikai eksperimentēs ar kaut ko. Tātad, jo cilvēkam visu laiku pietrūkst kaut kas. Teiksim, restorānā šefpavāram pietrūkst ideju, a cilvēkam pietrūkst emociju. Tātad, nu, tā abi divi kopā saliekās, es tev piedāvāju kaut ko tādu, ko tu nekad neesi neredzējis, nedarījis, tu savukārt iegūsti pieredzi. Un šī pieredze nākotnē noteikti balstīsies uz trīs tādiem pamata nosacījumiem. Viens tā ir pieejamība, otrs tas ir domāšanas veids, un trešais, cik tas ir garšīgi. Es rūpēšos par to, lai tas būtu garšīgi. Kādam jārūpēs par to, lai tas būtu ekonomiski izdevīgi, un lai tas būtu bioloģiski tīri, lai tas būtu, nezinu, nesabojātu priekšstatu par, nezinu, ekoloģiju, ja? Un tad mēs visi kopā jājam vienā roku rokā. Vai tas būs kaut kas, kas lido, vai tas, kas peld, vai kas veidojās printerī, nu, to mēs redzēsim. Nākotnē pārtikai vajadzētu būt diviem izaicinājumiem. Viens, nu, tādām tendencēm, uz kuriem šī pārtikas attīstība varētu virzīties. Viens ir tehnoloģiskais, kas būtu pārtikas audzēšana laboratorijās un ģenētiski modificētu organismu izmantošana un dažādi citi mēģinājumi daudz efektīvāk nodrošināt lauksaimniecisko produkciju. Un otrs, manuprāt, būtu dabiskais ceļš, un tāds permakultūras ceļš, kur būtu bioloģiskā lauksaimniecība, urbānie dārzi un citas tādas zemu tehnoloģiju risinājumi, kur cilvēki mēģina
paši izaudzēt pārtiku, izmantojot bioloģiskās metodes, neizmantojot lauksaimniecības ķimikālijas, sajust varbūt to saskari ar zemi, ar augsni un redzēt arī tos augšanas procesus, kas tad notiek dabā. Ja mēs paskatāmies globāli, tad mēs pašlaik saražojam pietiekami daudz pārtikas un nav cilvēkiem nebūtu jācieš bats. Mēs izmetam apmēram 30% no saražotās pārtikas atkritumos. Ar to mums būtu jācīnās, lai mēs samazinātu radīto pārtikas atkritumu daudzumu. Vide pašlaik ir diezgan piesārņota, un tāpēc notiek tad mēģinājumi bioloģiski tīrāku veselībai labāku pārtiku saražot tieši laboratorijas apstākļos, jo tur tā vide ir ļoti sterila un nav nekādu piemaisījumu. Mēs varam sasniegt diezgan augstu efektivitāti arī resursu izmantošanā, un tāpēc šis laboratoriskais ceļš kļūst arvien populārāks un populārāks. Taču no dabas aizsardzības tāda skatu punkta skatoties, mēs nevaram pilnībā atteikties no lauksaimnieciskās ražošanas uz zemes, tāpēc, kad gadu tūkstošos mēs esam cilvēki kā tāda dominējošā suga uz pasaules, ir izmainījusi ekosistēmas, un ja mēs tagad atteiksimies no lauksaimniecības, tad daudzas no sugām, piemēram, dabiskās pļavas, kas veidojas noganot lielopiem, noganot zālājus, ja, viņām būs problēma pastāvēt un problēma izdzīvot, tāpēc mēs nevaram pilnībā atteikties no lauksaimnieciskās produkcijas. Lūk, šādi ir mūsu ekspertu viedokļi. Bet tagad vēršos pie jums, novērotāji. Vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai esat gatavi ēst pārtiku, kas būtu veidota no kukaiņiem, sliekām, kāpuriem vai arī laboratorijā audzēta? Balsojam! Es gribētu atgādināt, ka raidījuma sākumā tikai divi cilvēki bija gatavi ēst kukaiņus. Un tātad fināla balsojumā jau 7 cilvēki ir gatavi ēst kukaiņus, un 2 nē. Ilga, sakiet lūdzu, vai tas sakrīt ar jūsu pētījumu rezultātiem? Jā, jāsaka ļoti tu pēc Latvijas pētījumu, tiešā jautājumu uzdodot, 32% cilvēku pēc informācijas iegūšanas par nozīmību šāda veida produktu uzstākšanai lietot uzturā ir gatavi kaut ko tādu darīt. 32%, tas ļoti tu šiem cilvēkiem, kas arī vēro šo visu diskusiju un mainies savas domas, acīm redzot un saprotot, cik tas tomēr ir nozīmīgi. Sandri, jūs raidījumu sākumā teicāt, ka neesat gatavs ēst sliekas, bet fināla balsojumā nobalsojāt, ka esat gatavs. Kas mainījās jūsu nostājā? Jautājums ir mazliet tāds āķīgs, jo vienlaikus tiek jautāts gan par kukaiņiem un sliekām, kas nav kukaiņi, gan par laboratorijās dažādām audzētām pārtikas jauniem produktiem. Es uzskatu, ka pašos pamatos pārtikas sistēmai ir ļoti jāmainās. Es negribētu atbalstīt, teiksim, kukaiņu audzēšanu, jo, piemēram, es izpētīju, ka, lai saražot vienas govas kaloriju daudzumam atbilstoši, kukaiņu daudzumu būtu jānogalina 363 tūkstoši siseņu. Manuprāt, pastāv iespēja, ka viņi jūt, un es negribētu, ka mēs nogalinām tik nenormāli daudzumu kukaiņu, bet es atbalstu to virzienu meklēt jaunus un mazliet varbūt dīvainus pārtikas produktu veidus. Līdz ar to es piekrītu vairāk šai te tendencijai mainīties, lai gan es negribētu, ka mēs audzējam un nonāvējam šos milzīgos kukaiņu daudzumus. Paldies! Un, Matīs, jūs arī raidījuma gaitā mainiet savu balsojumu. Kāds ir jūsu arguments? Man ļoti patīk Ķirsona kunga piemērs par šīm modernajām ierīcēm, ka pirms 30 gadiem neviens nedomāja, ka mēs tagad varēsim Zoomā uz Ameriku pazinīt tik lielā ātrumā. Un tas liek domāt, ka pasaule jau ļoti mainās un cilvēki pielādījās. Un tas pats būs ar šodien pārtika, ka varbūt šodien es vēl neesmu gatavs to ēst. Bet 50. Gadā pasaule būs tik ļoti attīstījusies, ka es jau to darīšu. Man tā liksies kā pilnīgi normāla ikdienas rīcība, ka es ēdīšu kukaiņas, liepas un tam līdzīgi. Paldies par jūsu viedokli. Paldies arī visiem novērotājiem par šodienas darbu. Ilga, Gunār, paldies jums, ka bijāt būri. Mēs būri uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu nebaidīties pamēģināt ko jaunu. Šai reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz. Būri!